Labvakar, sestdienā! Vēl viena nedēļa ar visai mainīgiem laikapstākļiem aizvadīta, kādā bijusi Latvijas reģionos, noskaidrosim jau tūlīt pat turpinājumā. Jūs skatāties raidījumu Nedēļa Latvijā. Studijā esmu es Kristīna Vaksa, bet vispirms par dažiem no šīvakar tematiem īsumā. Upēs noris ledus iešana. Salas novada sākas salā pārplūdes iebraucamais ceļš, atdalot no ārpasaules trīs dzīvojamās mājas. Liepājas lidosta oficiāli tiks atvērta jau mēnešu beigās, gandrīz apstiprinātas arī sarunas par komercreisu atjaunošanu uz Rīgu. Jaunieši Talsos virs diriģenta Inte Teterovska vadībā jau laikus gatavojas dziesmu svētkiem un sagaidot starptautisko sieviešu dienu jau 9. Reizi Latvijā norisinājies sieviešu dienas rallijs. Nepietiekamais finansējums veselības nozarei radīs virkni samelzušu problēmu, kas ietekmē veselības aprūpes pakalpojumu pieejamību un sarežģīs speciālistu piesaist lauku reģioniem. Vienīgais risinājums tiek saskatīts ievērojamā veselības nozares reformā, kuras veiksmīgākai norisei veselības ministra Anda Čakša iecerējusi slimnīcu apmeklējumu klātienē. Par aktuālākajām veselības nozares problēmām, kam tika pievērsta uzmanība apmeklējot Madonas slimnīcu, plašāk nākamajā sižetā. Aizvadītās piektdienas darba vizītē apmeklējot Madonas slimnīcu, veselības ministra Anda Čakša tikās ar ārstniecības iestādes administrāciju un pašvaldības vadību, iepazīstot slimnīcas darbu un akcentējot vairākus problēmu jautājumus veselības aprūpes jomā. Problēmas ir līdzīgas mums visā veselības aprūpē. Mēs redzam, ka samazinās dzimstība, ka pieauga vecu iedzīvotāju skaits ar vairākām kroniskām slimībām vienlaikus. Mēs redzam, ka ir sociālas problēmas, kuras ir jārisina kopā tātad gan slimnīcē, gan pašvaldībai, kurā vietā tādi pacienti paliek. Un ceturtā lielākā, jā, ka pacienti nevis tā kā saņem pirms slimnīcas etapā šo palīdzību, bet uzreiz dodas uz slimnīcu. Kā uzsver ministra statistikas dati liecina, ka aptuveni 60% pacientu situācijās, kad būtu jāgriež pie ģimenes ārsta, joprojām meklē palīdzību slimnīcā un Madona nav izņēmums. Finansiāli tas ir ļoti neizdevīgi, tādēļ tuvākajā laikā meklējams risinājums, sasaucot kopā ģimenes ārstus un uzņemšanas nodaļu speciālistus. Sarunā ar mediķiem ministra uzsvēra šī brīža galveno mērķi – reformēt veselības aprūpes sistēmu tā, lai tā kļūtu gan kvalitatīvāk un pieejamāk iedzīvotājiem, gan konkurētspējīgā ārstu un medicīnas darbinieku piesaistē. Lai to izdarītu, ministrija vēlas panākt to, lai veselības aprūpē tiktu atvēlēti 12% no valsts budžeta. Vērtējot konkrēti Madonas slimnīcas darbu, uzsvērta tika prasme maksimāli efektīvi izmantot esošos resursus, nodrošinot kvalitatīvu pakalpojumu klāstu un pieejamību jau sākot no brīža, kad pacients griežas pēc palīdzības uzņemšanas nodaļā, kā arī gultu izvietojumu un slimnīcas darbību kopumā. Mums, protams, ir jāpiestrādā, bet pamat pakalpojums mēs nodrošinam, neatliekamā palīdzība ir ķirurģijā, internajā medicīnā, ginekoloģijā, dzemdībās, bērnu palīdzība neatliekamā. Mēs visu to nodrošinam, kaut gan brīžiem arī nav viegli tas, bet tiekam galā ar to. Akcentējot jautājumu par dzemdību nodaļas pastāvēšanu, neraugoties uz to, ka Madonā netiek nodrošinātas minētās 500 dzemdības gadā, ministri uzsvēra slimnīcas teritoriālo izvietojumu, iedzīvotāju blīvumu un dzemdību pakalpojumu kvalitāti. Kā vienu no pozitīvākajām iezīmēm Madonā Čakša uzsver pašvaldības ieinteresētību slimnīcas procesu norisē, aktīvi iesaistoties arī jauno speciālistu piesaistē. Ar 8. Martu mums būs divas rezidentes pediatrijā, jo pašlaik pediatrijā mums bērnu slimību jomā nav tie vieglākie laiki. Un uz diviem mēnešiem mums būs divas speciālistas 4. Un 2. Rezidentūras gada jaunās ārstis. Kā uzsver veselības ministrija, nozares reforma veiksmīgi īstenojama vien ciešā saistībā ar pašvaldībām un slimnīcām. Tādēļ veselības ministras darba vizītes iepazīstot slimnīcu darbu klātienē turpinās. Iestājoties nedaudz siltākam laikam, jau pagājušo nedēļu upēs sākās ledus iešana ar potenciālajiem draudiem Ogres upes lejtecē, Daugavā Jēkabpils apkārtnē, kā arī Lielupē. Lai gan hidrologi šogad neprognozē lielus palus, sakas salā plūdu rezultātā trīs dzīvojamās mājas atdalītas no ārpasaules, turpina Vidus Daugavas televīzijas kolēģi. Salas novada sakas sala, kas atrodas pie Jēkabpils pilsētas robežas, ir vieta, kuru teju ik gadu skar plūdi. Arī šogad paaugstoties ūdens līmenim Daugavā ir aplūdušas palienes, kā arī piebraucamais ceļš. Tādējādi ūdens atdala no ārpasaules vairākas dzīvojamās mājas. Tās ir tipiskās vietas, kas bieži aplūst, tur ir pretī
Prižu krācēm ir trīs mājas, kuras, tā teikt, ir atgrieztas no ārpasaules, ir pārskaloti piebraucamie ceļi. Pašām mājām un to pagalmiem nekas nekait, vienīgi pie viņām nevar piekļūt. Varbūt vienīgi ar traktoru tehniku. Bet nu pagaidām tur arī situācija kopš vakardienas nav mainījusies un ir tāda pati. Krustpils noda pašvaldības vides un civilās aizsardzības dienesta speciālists skaidro, ka šo māju iedzīvotājiem jau ir pieredze un zināšanas, kā rīkoties šādās situācijās. Nepieciešamības gadījumā atbildīgie dienesti nodrošinās evakuāciju. Jāpiebilst, ka no vienas mājas vakar ugunsdzēsēji glābēji ar laivas palīdzību evakuēja suni, kurš bija palicis mājās viens pats, suns nodots saimniekam. Jākapelī un tuvākajā apkārtnē kopš vakardienas ūdens līmenis ir nedaudz krities. Ja vakar tas sasniedza 5,6 metru atzīmi, tikai par 70 centimetriem atpaliekot no kritiskās robežas, tad šodien pa dienu ūdens līmenis jau bija 5,5 metri. Arī ūdens līmenis pie Zēļķu tilta ir nedaudz krities. Tomēr speciālisti brīdina, ka ūdens līmeņa paaugstināšanās vēl ir tikai gaidāma. Gaidam ledu, kas nāks no Daugavpils puses, jo tur vēl ir sablīvējums posmā starp Līvāniem un Daugavpili. Bet posmā starp Jēkabpili un Līvāniem ir lielākā daļa ir vaļā, bet ir vēl arī kāds posms ciet. Līdz ar to mums liekas, ka ūdens līmenis šeit celsies. Situācija Jēkabpils novadā un arī Pļaviņās pagaidām ir mierīga. Pļaviņās arī saglabājas salīdzinoši zemes ūdens līmenis. Sarunas par komercreisu atjaunošanu uz Rīgu ir gandrīz apstiprinātas. Tā intervijā TV Kurzemē šonedēļ atzina Liepājas lidostas valdes loceklis Agris Sprūde. Oficiāla atvēršana plānota 30. martā, taču to, kad varētu sākties pirmie lidojumi, Sprūde pašreiz nevēlas atklāt. Šobrīd lidostā strādā vairāk nekā 50 cilvēku, kas nozīmē, ka iestādes kapitāla daļu turētājai Liepājas pilsētai pieaugušas ikmēneša izmaksas. Turpina Liepājas kolēģis Jānis Sproģis Cinis. Šobrīd Liepājas lidostā norit dažādi gatavošanās darbi gaidāmai lidojuma sezonai. Lai uzturētu to vajadzīgajā kārtībā, jau vairākas mēneši Liepāja un arī Rīgā tiek apmācīti aviācijas drošības speciālisti, lidlauku meistari, kā arī cilvēki, kur nodarbojas tā sauktajā check-in jeb pasažieru reģistrācijas jomā. Lai arī darba laiks nav tik saspringts, kā tas būtu aktīvs lidojuma satiksmes laikā, visiem darbiniekiem atbilstoši likumdošanai tiek izmaksāts algas pilna apmērā. Sijāvijā sabiedrība Liepāja valdes loceklis Agris Sprūde stāsta, ka līdz ar to izmaksas par lidostas uzturēšanu ir palielinājušās. Kaut mēs augam štatā, un tiešām es pat vēl atskaitu par iepriekšējo mēnesi, neesmu redzējis, bet karā ziņā nu, izdevumi ir, bet mēs viņu vienalga ar prātu, ja, jo jebkur resursi ir jābūt, viņi nedrīkst būt nepietiekami, un tas zelta vidusceļš jāatrod. Sprūde pašlaik gan nevēlas atklāt, ar kurām aviokompānijām šobrīd notiek sarunas par iespējamo sadarbību. Iemesls – starptautisko lidostu iekšējā tirgus konkurence. Tomēr viņš pavasarī cer sagaidīt pieaugumu privāto lidojumu skaitam, kā arī soli atjaunot čarterreisu un nodrošināt iespēju Liepājas un Ventspils sporta komandām doties izbraukumos no pašmāja lidostas. Protams, pats galvenais ir regulārie lidojumi, ja, un nu, ļoti nopietni ir tiek strādāts, un burtiski jau tādā apstiprināšanas līmenī ir lidojums Rīgu. Ja, šobrīd tātad ir lidojums Rīgu. Paralēli attīstās dažādi virzieni, ja, bet nu, tad ar kaut ko ir jāsāk. Telefoniski sazinoties ar avio sabiedrības Air Baltica korporatīvo komunikāciju viceprezidentu Jāni Vanagu izdevās noskaidrot, ka šobrīd notiek sarunas un tiek izvērtēta sadarbība ar Liepājas lidostu, taču turpmāk komentāri sākos vien tad, kad tiks pieņemts konkrēts lēmums. Attiecībās gaidāmo cenu politiku Liepājas lidostas vadības soli ņemt vērā savu reģionālo specifiku. Jāsaprot, ka mēs esam reģionāla lidosta, ja, un mums ir jābūt absolūti pievilcīgiem avio kompānijai jeb kādiem lidot gribētājiem, jo pašmērķis nav pelnīt naudu lidostai, to viss saprot, ja, kad ir svarīgi šī reģionālā sasniedzamība, ja, ko tad mēs nodrošinām, ko mēs varam dot ekonomikas attīstībai. Liepājas lidostas nākotnes plānos tostarp ietilps ne tikai komerclidojumu, bet arī sadarbība ar aizsardzības ministriju un dažādām starptautiskām aviācijas skolām, lai izmantot lidlauku teritoriju jauno pilotu apmācībai. Jānis Sproģis Cins, Elvis Puķevits, TV Kurzeme. C
Sesijas jau vairākus gadus diskutē par atskurptuves izveidi. Pirms vairākiem gadiem problēma aktualizēta arī valsts līmenī, taču tās atbalstu pašvaldība neseņēma un nolēma meklēt risinājumu pašu spēkiem. Šobrīd rasts risinājums un atskurptuves vajadzībām pielāgos moduļu tipa ēku, kur atradīsies pie nakts patvērsmes. Vidzemes televīzija turpina. Jautājums par atskurptuves izveidi Cēsīs aktuāls jau vairākus gadus. Pirms diviem gadiem šim mērķim jau tika izstrādāts tehniskais projekts un saņemti vairāki būvnieku pieteikumi. Tolaik atskurptuvai nepieciešamās telpas bija nolūkotas blakus Cēsu slimnīcai, vecajā morga ēkā, kurā gan būtu jāveic nopietni remontdarbi, lai tā atbilstu visām prasībām. Tomēr pašvaldība iepirkumu izbeidza, jo projekta realizēšanai nepietika finanses. Cēsu pašvaldības policijas priekšnieks Valdis Sviķis atzīst, ka atskurptuves izveide pilsētā ir gaidīta ļoti ilgi. Saskaņā ar esošo kārtību aizturētos ieriebušos pašvaldības policija ved uz tuvāku atskurptuvi, kas atrodas Rīgā. Tur par katru cilvēku pašvaldībai nāks maksāt 9 eiro, bet, ja zinām ieriebušā dzīvesvieta, tad policija viņu nogādā mājās. Pamatā, ja slimnīca neņem pretī, policijas iestādes arī neņem pretī, tad mēs viņus vedam uz Rīgu, bet, ja mēs zinām, kur viņam dzīvesvietas ir, Un tā tie atstāsnīgi cēs, mēs vedam uz tojiem novadiem, uz Limbažiem, uz Priekuļiem, uz Pārgaujas novadu vedam, jā, tā kā tā attālumi ir diezgan palieli, jā, ko kopumā ar viņiem nobraukājam. Un viens ir tas, ka policija tātad mums ir degvielas patēriņš, bet nu, lielākā mīnus ir tas, ka tādī brīdī, ka policija projām nav pilsētā policijas patruļas, kas varbūt ikur būtu nepieciešams no kādiem citiem gadījumiem. Valdis Viķis norāda, ka ceļ uz Rīgas atskurptuvi nāks mērot ļoti bieži, jo daudziem ieriebušajiem nemaz nav dzīves vietas, kur viņus nogādāt. Kā problēmas risinājumu Valdis Viķis redz atskurptuves izveidi Cēsīs un atzinīgi vērtē, ka pašvaldība beidzot to ir apņēmusies darīt. Pašvaldībā norāda, ka atskurptuves vajadzībām pielāgos moduļu tipa ēku, kādu šiem mērķiem izmanto arī Tukuma novadā. Moduļu ēka, viņa domāta, ir piemēram 3,5 arī 6 metri lielums tāds, kurā ir iekšā šīs kameras, 2-3 kameras, kurā ir noformēšanas telpiņu, ko var saformēt dokumentus, protokolus, pārmeklēt cilvēku un ievietot šo atskuršanas laikā. Esam papildus vienojušies ar sarkano krustu, kas sarkanais krusts uzņemsies šo šefību, saistībā pa patvērsmu un pa atskurtuvi, kas uzraudzīšos klientus mūsu, un tad arī gādās viņu drošību. Vidzemē šobrīd nav nevienas oficiālas atskurptuves, bet Latvijā kopumā to ir aptuveni 23. Dziesmu svētki tikai nākamgad, bet koristi tiem gatavojas laikus. Aizvadītajā nedēļas nogalē Talsvalsts ģimnāzijas zālē sanāca jauktie kori, lai virsdiriģenta Inta Teterovska un Ginta Ceplinieka vadībā padziļinātu apgūtu dziesmus, kas izskanēs gan Talsos dziesmu svētku modelēšanas koncertā, gan pašos dziesmu svētkos. Turpina Baiba Denberga, Tals televīzija. Lai gan vispārējā latviešu dziesmu un deju svētki notiks 2018. Gadā, koriem jau saulēcīgi jāstrādā pie repertuāra, lai dziesmas skanētu izcili. Sestdien kopā sanāca jauktie kori, lai kopā ar virsdiriģentiem mēģinātu repertuārā iekļautās dziesmas. Kā dzina virsdiriģents Ints Teterovskis, mēģinājuma sākumā balsis vēl bija nedaudz iemigušas, bet nodarbības beigās esot skanējis ļoti labi. Dziesmu svētku virsdiriģenti dodas pa visu Latviju, lai satiktos ar svētku dalībniekiem. Svarīgākais, lai visi diriģenti tajos kopmēģinājumos un tad viņi piefiksē tās mazās lietas, jo ar mūziku jau tā ir viņai ir interpretācija. Un ja tu dziedi savā koncertā, tu vari interpretēt tā, kā tu jūti, bet ja ir mūsu lielā estrāda, tad bieži vien tās virsdiriģenta prasības ir jāņem vērā. Man arī tā ir, man ir dziesmas, kuras es varbūt savā korī interpretētu nedaudz savādāk, bet ja man ir virsdiriģents un es gatavoju kori dziesmu svētkos, nu mans pienākums ir sagatavot savu kori, tad nu divos variantos, lai viņš ir spējīgs nodziedāt jebkuram diriģentam. Un tā kā tā ir tā svarīgākā lieta, un tad mēs arī drusku pamācamies, un plus, protams, arī es izstāstu to būtību, to jēgu, kāpēc tieši tā es gribu darīt, pateikt pilnīgi visiem vienādu lietu, tas arī nav viegli. Jo pēc tam, kad Meža parkā satiekties ar visiem dziedātājiem, tas laiks tur salīdzinoši ir maz, un ja viņi kaut nedaudz no tā mēģinājuma atcerās pēc gada, kad mēs būsim estrādē, tas jau ir ļoti daudz. Dziesmu un deju svētku repertuārā koriem ir jādzied 28 dziesmas. Dziesmu skaits esot optimāls, lai nebūtu ne par daudz, ne pārāk maz. Viesojoties pie koriem visā Latvijā varot secināt, ka dziesmu svētki būs skaisti un skanīgi. 27. Maijā Talsos Saulskalna estrādē notiks dziesmu svētku modelēšanas koncerts, kurā izskanēs vispārējo latviešu dziesmu un deju svētku noslēgumu koncerta repertuārs.
Šādi koncerti notiks Latvijas kultūrvēsturiskajos novados Talsos, Jēkabpilī, Dikļos un Rīgā pie Brīvības pieminekļa. Koncertā Talsos piedalīsies aptuveni 80 jauktie sieviešu un vīru kori. Noslēguma koncerta repertuāru kopmēģinājumā ieskatījāmies arī mēs, Baiba Denberga, Kris Rudaks, Talsu televīzija. Lai gan līdz vasaras brīvlaikam atlikuši te 3 mēneši, Daugavpils skolēni jau laikus meklē iespējas tikt nodarbinātiem. Daugavpils pilsētas pašvaldība īsteno jauniešu vasaras nodarbinātības programmu, un jau pirmajās reģistrācijas minūtēs atklājās, cik pieprasīts patiesībā ir vasaras darbs jauniešu vidū. Turpina Latgales reģionālās televīzijas kolēģi. Sniedzot skolas vecuma jauniešiem iespēju gūt pirmo darba pieredzi, Daugavpils pilsētas pašvaldība īsteno jauniešu vasaras nodarbinātības programmu. Jau pirmajās 10 minūtēs vasaras darbam e-vidē bija pieteikušies vairāk kā 1000 jauniešu. Pirmajās minūtēs jau bija liels pieteikumu skaits, ka tas jau pārvarot tās vietas, kas ir bija paredzētas 745. Un tieši tie pirmie, kuri tika, tie arī tiks. Ir paredzētas arī 340 darba vietas jauniešiem vecumā no 13 līdz 14 gadiem. Ja vecāko klašu skolēniem darba vietas tiek piešķirtas balstoties vien uz rindas kārtību, tad jaunāko skolēnu atlasīšanai vasaras darbiem tiek izvērtāti vairāki faktori. Viņi reģistrējas skolās pie sociālajiem pedagogiem un pēc izvērtēšanas, kuram ir maznotrošināts ģimenes status, kurš ir aktīvākais tā kā jaunietis skolās un ārpus skolas pilsētā, un arī pēc mācību līmeņa, kuram ir augstākās atzīmes, viņi izvērtē pie sociālajiem pedagogiem, un tad viņi strādā skolās pa 4 stundām savās. Jaunoši no 15 gadu vecuma 2 nedēļu laikā tiks nodarbināti teju visas darba dienas garumā. Darba vietas tiks sadalītas, lai tās atrastos pēc iespējas tuvāk skolēnu deklarētajai dzīves vietai. Tie visi ir jaunieši un viņiem nav nekādas profesionālās kvalifikācijas. Tātad tie visi ir palīgstrādnieki, kuri iegūst tā kā pirmo darba pieredzi un pirmā naudiņa, kuru viņi var nopelnīt vasaras laikā. Es domāju, ka tā ir ļoti laba pieredze priekš jauniešiem. Tad viņi paši var nopirkt savu kaut kādu apģērba gabalu, varbūt kāds savu krāju nākamajai mašīnai, kurš var pakāpeniski. Bet tas ir tiešām vai palīdziet savai ģimenei. Jau 3 gadus Daugavpils pašvaldības iestādes Marka Rotko mākslas centrs un Daugavpils cietoksnis savā kolektīvā vasara uzņem vairākus skolēnus. Uzticētie darbi nav smagi, bet nepieciešami kvalitatīva pakalpojuma sniegšanai. Pienākumi ir visdažādākie. Viens no būtiskākajiem pienākums, ko jaunieši dara, tas ir uzrauga darbs ekspozīcijas sektoros. Viņi tiek iepazīstināti ar konkrēto izstāžu saturu. Viņi spēj un iekļaujas kā vai komunicēt ar apmeklētājiem, bet, protams, paralēli šīm te nodarbēm arī mēs cenšamies, lai jauniešiem būtu iespēja arī iegūt un ieraudzīt, kā tad top izstādes, tad mēs viņus ar prieku iesaistam arī izstāžu sagatavošanas darbos. Vai nu tā ir locīšana, vai tā ir plotarēto tekstu sagatavošana, pielīmēšana un tam līdzīgas lietas, kas ir nemazāk būtiskas un katra roka lieka, kas spēj palīdzēt, ir būtiska. Vasaras darbi jauniešiem ir ne tikai labs ieraksts CV un iespēja nopeltīt kabatas naudu, bet arī rada izpratni, kas ir darbs un kādā ir jābūt attieksmē pret saviem pienākumiem. Viens no pašvaldības ilgtermiņa attīstības būtiskiem faktoriem ir tieši jauniešu līdzdalība ikdienas procesa organizēšanā. Tas vairo piederības sajūtu savai dzimtajai vietai, kā arī pārliecību, ka ir iespējams ietekmēt procesus. Savukārt, lai iepazīstinātu jauniešus ar kino pasauli, visu iepriekšējo mēnesi līdz pat 8. martam 22. Rīgas Starptautiskā filmu festivāla Divas Annas projekta Projektors komanda viesojās 5 Latvijas pilsētās. Jaunieši iepazinās ar īs filmām, kā arī paši varēja iejusties dažādās lomās. Turpina Talsu televīzija. Nu jau 10 gadus Rīgas starptautiskais filmu festivāls Divas Annas festivāla sezonas sākumā dodas ārpus Rīgas robežām, lai dažādos Latvijas reģionos demonstrētu iepriekšējā gada festivāla izfilmu programmu. Šādi izbraukumi tiek organizēti, lai veicinātu kultūras centralizācijas mazināšanu Rīgā un attīstītu kino kultūru Latvijas novados. Braucieni pa dažādām Latvijas vietām nu jau kļuvis par festivāla tradīciju un 2011. Gadā ieguva nosaukumu Projektors. Ja līdz šim tika demonstrētas izfilmas, tad pagājušajā gadā tika aizsākta jauna aktivitāte izfilmu veidošanu pasākumu laikā. Tātad pirmā daļa ir izfilmu programma. Šogad tā bija 1,5 stundu gara filmu programma, kurā bija gan latviešu režisoru darbi, gan arī Igaunijas un Lietuvas mākslinieku darbi. Un tajā praktiskajā daļā kas notiek?
Tas ir īsuma vedošanas meistarklases, kas noris visas dienas garumā. Un jaunieši ir aicināti iejusties dažādās kino jomas pārstāvju lomās, gan kā operatori, gan kā režisori, gan kā skaņu un gaismu mākslinieki un arī būt paši kā aktieri. Un viens dienas laikā radīt 2 līdz 3 minūšu garu īsfilmu. Projektoru komanda jau viesojās Tukuma 2. Vidusskolā Talsu valsts ģimnāzijā Aizputes jauniešu ideja mājā, bet šonedēļ dodas uz Jēkabpils valsts ģimnāziju un Ludzas jauniešu centru. Vietas tiek izvēlētas, lai varētu iekļaut dažādus reģionus. Komandā, kas viesojas pie jauniešiem, ir projektu koordinātore, režisors Reinis Spaila, kurš ieguvis 2 Annu diplomu par filmu Tukšās zemes ritmi, un operators Jānis Indriks, kuram ir liela pieredze dažādu projektu veidošanā. Projektam jaunieši varēja pieteikties paši. Es uzzināju daudz ko par kamerām pašām. Es uzzināju, kāda ir struktūra, lai veidotu stāstu, un vēl es iemācījos uztaisīt prezentāciju 1 minūtes laikā, lai pārliecinātu citus. Mēs izveidojām 4 stāstus, 2 no tiem tika tālāk, un es esmu grupā iedalīts kā producents. Man ir jāsarīko telpas, masu skati jāizveido, un principā jāatvieglo darbs režisoram. Kā dzīves projekta koordinātors, šīs meistarklases palīdz jauniešiem iepazīt kino industriju, jo viņiem ir iespēja iejusties dažādās lomās un ir gadījumi, kad jaunieši pēc skolas beigšanas izvēlas studijas saistīt ar kino. Rīgas starptautiskais īsfilmu festivāls 2 Annas ir neatkarīgs kino un audiovizuālās mākslas festivāls, kas meklē un iepazīstina skatītājus ar inovatīviem vizuālās komunikācijas veidiem visā pasaulē. Tā mērķis ir popularizēt Eiropas un pasaules kino Latvijā, kā arī skatīt Baltijas filmu mākslas attīstību un tendences pasaules kontekstā. Baiba Denberga, Kris Rudaks, Talsu televīzija. Šogad Latvijas robežpilsētā Valgā atklāta jauna jauniešu brīvā laika pavadīšanas vieta – iekštelpu skateparks. Latvijā šādas vietas pieejamas tikai galvaspilsētā, savukārt kaimiņu valstīm šo sporta veidu cenšas attīstīt arī valsts reģionos. Un arī latviešu braucēji ir bieži viesi. Pagājušajā nedēļas nogalē aizvadītajās sacensībās gan neviens latvietis tomēr neieradās, bet tas neliedza Vidzemes televīzijas kolēģiem ielūkoties jaunā skateparka telpās. Nedēļas nogalē Valgā norisinājās ziemas sporta spēles, kurās tika iekļauts arī ekstrēmais sporta veids skateboards. Tā kā jauno hali bieži apmeklē arī latviešu braucēji, kas dzīvo netālu no Igaunijas robežas, organizatori cerēja sacensībām piesaistīt arī skateboardistus no kaimiņu valsts. Tomēr, kā izrādījās, neviens no latviešu braucējiem nepieteica savu dalību. Tā kā skateboards ir populārs sporta veids Igaunijas jauniešu vidū, uz Valgu bija ieradušies braucēji no visas valsts. Igaunijā skateboards ir diezgan populārs, un tas attīstās katru gadu. Pirms 11 gadiem mēs uzcēlām pirmo iekštelpu skateparku Valgā, bet tas bija pats pirmais visā Igaunijā, bet ar laiku tas nolietojās un šobrīd atrodas kritiskā stāvoklī. Uz šo jauno skateparku brauc daudz latviešu. Šī ir vieta, kur brīvo laiku pavada mūsu bērni un jaunieši, dara patiešām kaut ko jautru. Pamatojot skateboarda popularitāti Igaunijā un arī Valgā, ekstrēmo sporta veidu hales vadītājs stāsta, ka jau pirms 11 gadiem Valgā tika uzbūvēts pirmais iekštelpu skateparks valstī, kas ar šo sportu ļauj nodarboties visu gadu. Arī Tallinā jau vairākus gadus tiek rīkotas skateboard un BMX sacensības Simple Session, kas ir starptautiska līmeņa pasākums, kurā piedalās profesionāli braucēji no visas pasaules. Tāpēc arī Valgā Igaunijas valdība piešķīra budžetu šīs hales izveidei. Nākotnē iekštelpu skateparka teritorijā jau ieplānots izveidot arī asfalta skateparku un BMX trasi, kas ļautu šajos sporta veidos piedāvāt arī apmācības. Kā vērtē hales vadītājs, līdz šim pamanīti jau vairāki talanti un hales pieejamība tikai uzlabojas skateboarda attīstību, jo tajā ir visi nepieciešamie apstākļi profesionālai izaugsmei. Tā kā hale atrodas te pie pašas Latvijas un Igaunijas robežas, tā ir iespēja talantu attīstīt arī latviešu skateboardistiem. Sagaidot starptautisko sīviešu dienu, jau 9. reizi Latvijā norisinājās sīviešu dienas rallijs. Tas ir lielākais sīviešu rallijs pasaulē un šogad pulcēja kopā jau vairāk nekā 700 komandas. Sestdienas sacensības vienlaikus notika Tukumā un Jēkabpilī. Sīviešu dienas rallī dalībnieces izcēlās ar krāšņiem tērpiem un ļoti azartisku garu. Raidījuma noslēgumā stāsta Sandra Paigakalne, Vidus Daugavas televīzija.
Aizvadītās sestdienas rītā Vecpilsētas laukumā un Justīcijas nama stāvlaukumā Jēkabpilī pulcējās vairāk nekā 1000 dāmu ar vairākiem simtiem izgreznotu automašīnu. 9. sieviešu dienas rallijā ir sasniegts jauns dalībnieku skaita rekords. Pavisam tajā piedalījās 723 ekipāžas, jeb teju 3000 sieviešu, jo katrā automašīnā brauca 3 vai pat 4 dāmas. Jēkabpilī, kur notika rallija Austrumu maršruta starts, pulcējās 352 ekipāžas. Katra komanda bija padomājusi gan par mašīnas noformējumu, gan savu izskatu, lai kopā veidotu vienotu un saskaņotu stilu. Mēs piedalāmies pirmo gadu, esam no Rīgas, visas strādājam zobārstniecības sfērā. Esam kolēģis un draudzenes, tāpēc mēs arī piedalāmies šogad. Tāpēc mūsu komandu sauc Zobu fejas. Mūsu galvenais vēstījums ir nebūt slinkiem un tīrīt zobus. Kas piesaista piedalīties jau vairākus gadus? Kas ir tas īpašais šiem? Man liekas, tas azarts, kas ir braucot, un tas komandas saliedētība, un tas viss kopumā. Daudzas komandas bija padomājušas arī par interesantu moto, piemēram, pavasarīgi krāsainās ekipāžas braucējas Māra, Elīna un Marta. Krūtis uz sēkļa! Dāmas uzsver, ka dalībai šādā rallijā ir daudz plusu. Neviens sacensību gars un iespēja laust stereotipus par sievietēm autovadītājām, bet arī tas, ka var iepazīt tuvāk Latvijas pilsētas. Mēs vienmēr braucam cauri Jēkabpilī, bet šoreiz mēs esam uz tādu ilgāku palikšanu laikam. Kāda jūsuprāt ir atmosfēra Jēkabpilī šodien? Fantastiska, mums pat laikapstākļi mīl. Kamēr dāmas gaidīja startu, Vecpilsētas laukumā par muzikālo pavadījumu rūpējās gan DJs Balodes, gan grupa Ils of the Sixties. Savukārt īsi pirms starta dalībnieces uzrunāja gan Jēkabpils pilsētas pašvaldības priekšsēdētājs Leonīds Saucevičs, gan autosportists Reinis Nitišs. Pēc veiksmes vēlējumiem sacensības varēja sākties. Pirmajām ekipāžām startu deva Leonīds Saucevičs. Pirmo gadu rallija dalībniecēm vispirms bija jāpilda dažādi uzdevumi starta pilsētās Jēkabpilī un Tukumā, lai iepazītu šo vietu vēsturi. Pēc tam ekipāžas apmeklēja vairākus kontrolpunktus, kuros arī bija padomāts par interesantiem uzdevumiem. Šie kontrolpunkti atradās netālu no Stabura Gaiskrauklas pagastā un Daugmalē, kā arī Vānes pagastā, Pūrē un Babītes novadā. Finišs bija Rīgā, un par šī gada rallija uzvarētājām kļuva Austrumu maršrutā komanda ar nosaukumu Cesvainas Brūzes, bet Rietumu maršrutā ekipāža Rallija Zaķi. Vakara pasākums norisinājās modes un izklaides centrā Rīga Plaza. Tas šajā redījumā viss, lai patīkam nedēļas izskaņu un darbīga nākamā darba nedēļa. Tikmies pēc nedēļas sestdienas vakarā. Visu labu!